esam klāt. Man liekas, ka ir ļoti, ļoti smuki. Ļoti, ļoti forši. Bet šitien te ir tāds bišķītiņ tāds... Nu tāds, nu protams, nu ko tad pie ūdens. Pie ūdens luksus nevar dabūt nekad. Tā, šeit mums ir laiviņa uz atslēgu. Saimniece iedeva arī atslēgu. Un tad te jau... Mums te ir ļoti labi dēlīši īstenībā. Šis arī ļoti laba platforma. Un te jau mēs ķersim... Drīz te mēs ķersim dzīves. Iegādājāmies jaunu kātu. Tad nāk komplekts. Della vai Delija vai kas? International Pro Series, kur visi parametri. Metīsim iekšā. Barībā mums ir dažādi, mums ir te jau miksēts. Mums ir te jau putra. Tad mums te ir laikam vimba. Te vimba. Un te ir tieši tā pati. Kaut kur uzlabotas. Nu jā, es domāju, ka es likšu šo. Šo te. Tad es likšu šito, protams. Un es nezinu, vai vimbu likt vai nelikt. Nu to es izdomāšu, bet es domāju, ka šīs divas būs galvenās tās barībiņas, kuras mēs izmantosim. Maks šķietas ir samestas tagad. Sabarots ir arī. Esam iebarojuši kur te. Ar šīm barībiņām. Tā, tūlītās pamēģināsim te sarikt tā. Lai var redzēt. Arī pludu. Šādi. Tagad. Eku pluds ir. Topīšu vēl nav, bet... A, tu kaut kas vēl sākot? Iekas. Varbūt kas pludies. Nezinu, vai vispār jēga no tā. Tā virsumā. Ko? Tā virsumā, tībēc. Vārpagā. Āķis tukšs? Nav āķi. Ir āķis, tikai tukšs. Tukšs, galīgi tukšs. Man te bija sešas liekas visu. Sešas. Ai, jā, niekad ietērās, tāpēc es domāju, ka pēc... Jā, es mēģināšu vienu zīvtiņu kaut maziņā notiek. Es jau paspēju. Savu maziņu. Tā. Es jau vienu biju noķēris. Tāpēc... Jā, liksim. Uzliksim apakaļ to slīciņu. Tagad... Atziņo, Robert, to liec. Viņam diezgan dzēš, viens kāds metrs vairāk. Nē, nu jā, diezgan. Pusotrs. Kaut kāds gabaliņš ir, bet nu es vēl ir dziļāk pataisīt pārbaudīt. Kāds noteikti jo? Vajag arī dziļāk pamēģināt, jo ilgāk iet apatīt. To līdās iemetīsim. Smuka vieta. Iemests. Tā. Jo. Pamēģināsim atrast, kur tas pluts mums ir. Jau copē, hā? Kaut kas jau cenšās jau te paņemt. Tūlīt. Klusums. Tā. Labi. Nolikšu te kameriņu. Tā, es domāju, ka es pavilkšu tagad. Pēcīt. Nekā nav. Nu, labi. Kaut kas atkal tā kā gribiņa. Kaut kas tā kā... Kaut kas tā kā gribēja paņemt, vai redzēt pludiņu? Ekrāņā... Man ir gigantiskais ārts. Metru, kur es sabaroju, mam. Iemetīsi man, kur sabaroju, es nezinu, kur sabaroju. Ok, tā. Malikšu savu. Sabaroju tur.
tīkliņš ir labi uztveršanai. Ja nu mums lielākas jūs ir. Rapčik. Tuši visi makšķerīt iekšā. Ko viena? Ko? Ja kodu tagad liekam tāpi. Liekam mans plots. Gaidām lielu zini. Un to ir manas mammas plots. Ai, gaidām lielu zini. Kaut kā tā. Pirmais līnis ir. Man liekas, ka labs priek šīs vietas. Un tu ir iekšā. Nāk jau tumsiņa. Izveidoju savu veidā. Teiksim tā lukturi. Tagad jāgaid uz nakti. Eku tikko. Es jau neatdabūtu. Es neredzu neko. Iedarīt man gaismu mūsu. Bēģinu tu līdās. Nomiet. Pērā zivi. Piezūmot reku viens. Ar reku otrs. Un tad tur vēl trešais ir. Pašlaik vēl nekā nav. Bet. Cerams, kad kaut kas pieķersies. Par to, kāpēc nepaustēju tik daudz video. Tas ir tikai tā dēļ, jo mēs neesam daudz braukuši makšķēt. Un jā, šī tāda īsta reize, ka mēs pa īstam esam braukuši tā kā ārpus mājā makšķēt. Tāpēc, ka daudz tāda nav bijušas. Mēs pēdējā laikā nav bijis laika. Bet nu, šeit mēs esam. Gan jau, kad butas atdrīz nāks, tāpēc... Putai saskaņ jau braukšu un filmēšu kādu vidiku. Kaut kā tādies. Te, turi! Tā. Šeņem tur. Ko viņš ir tev? Aiz vaļā! Vēlas kukāns, buļeģi, viņš iegāja zālēts, vienkārši kā savēja, paņēma, vienkārši nesēja. Nākuļ kā torpēdi. Tur, es iešu tiem te. Kā torpēdi aizgāja, vienkārši. Oh, kā torpēdi aizgāja. Jā, ielaikam. Uj! Tu varēsi pievilkīt, kā? Jā. Iešu uz apakaļ. Mērīgi. Rīts uzsākts labi. Līnīgs tā. Oj, pagaidu, ko šitāds te aptuvar. Ja varēja redzēt. Bet, nu jā, maziņš. Bet, nu, tu zini to, ka sagaidu lielākies pēc. Gaidīsim,
Pamcerēsim. Nu, būt jau jābūt ir. Savādāk jau nebūs. Tikai gaidīšana. Pizza now. Nu jā, kaut kā tā, mēs esam te. Jā, te mēs makšķerējam. Gaidam. Gribas vēl vienu līni. Teikšu godīgi. Daži jau no mūsu ģimenes jau nolākušies. Bet, es teikšu godīgi, slikti nav. Slikti pašlaik nav izskatās. Nu, to jūs redzēsiet visi cilvēki vēlāk, bet tagad jau gaidam vēl kaut ko labu. Cerams, ka būs vēl kaut kas pieķersies. Cerams. Palaidīsim baļā šādu mini raudiņu. Aiziet. Makšķīt to iekšā. Nu, vēl cādā. Pagaidi. Kukurūzes tika izbērts, mans pludiņš ir tur, viņš stāv. Es pasišos pludiņus vēl kārā. Es nevaru izvilkt, tāpēc, ka man jāuzfilmē. Tā. Vilksim ārā lomu. Man liekas, ka ļoti labi būs. Uzmet. Tā. Jā. O! Nu, paskatās, nu. Un vēl tas breksis pa vidām vēl. Nu, smuki, nu, smuki, smuki. Ķiru mezers. 20, kurais datums? Nezinu. 20 kaut kurais datums. Ķiru mezers.
ļoti smuki. Es domāju, kad izņemsim laukā vēl dažas, apskatīsimies, uzmetīsim haci. Kura tāda lielāka, kura tāda mazāka. No tām, kur... Lasīsim, paskatīsimies. Katru zivtiņu aptaustīsim, apskatīsimies. Breksis tur ir viens tāds ļoti smuks, teiksim tādēļ. Bet zivis te ir labas. Palaidīsim vienu zivi apakaļ. Tāds ir mūsu likums. Tāds ir mūsu likums. Jāpalaidz. Maziņā tās palaidīsim, izlasīsim. Kur te tev bija tas maiss? Tā, nu gāzā. Nu paskatieties, nu. Nu es teikšu tā neko. Nu tas breksis ir. Līņi arī smuki. Reku tāds mazāks viens. Šo līniju tu vai palaist vaļā, es tā domā. Noliksim tos, kurus vajag palaist vaļā šeit. Piemēram, šito te raduli vai palaist vaļā. Šo arī var palaist vaļā. Breksēnu vai laist. Es domāju, ka pārējie visi šitie smuki. Pārējie visi šitie smukuri. Raudiņi arī vajag. Jā, raudiņi arī. Šo ašuku arī vai palaist? Ašuku sar var jāmas pietiks. Šito vai laist vaļā smuku? Šitai klaidīsim vaļā. Jau ievainots jau bijis jau, reku. Bet viņi tādi interesanti, tādi gludi tādi. Tā. Vai vajag kādu, kurš vai paņemt tādī? Nekā tīkļu nav vajag jau. Rudu pagašot. Jā. Vienu. To lai vaļā. Tad labi, sāksim. Šito ar roku bez statīva filmēšu, bet klaidīsim vaļā. Tā. Šis līnīts ir ļoti, ļoti smuks, bet nu, jālaiž vēl. Tā. Sāksim ar šo smuku stāstu. Lai iet. Pišķitiņ pierot, pamodināsim. Es domāju, ka viņš ir dzīvs, viņam jāaiziet. Jā, viņš ir dzīvs, viņš aizies. Palaidīsim viņu tur, lai viņš... Tā, paņemam šo nākamo. Laižam maļā rudulis. Ar aiziet. Šito paņemsim ar. Ielaidīsim. Tā. Ašuks, ašuks. Vai cik smuks ašuks. Vienīgais, viņš ir dzīvs. Dieva dēļ, viņam jābūt dzīvam. Tā, ielaidīsim šo arī. Šis jau ir kā plēsējs. O, jā, jā. Kā plēsējs paņēma. Ar godu un mieru. Tā. Šitas ašuks ir jau paņēmis jau un ieķēries. Tā labi šitā. Kad trakskaņ jau aizies, es minēšu. Un tā. Un līņuks. Līņuks ir ļoti, ļoti smuks. Ui, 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 ui. Bet es domāju, ka laidīsim vaļā šo arī. Un te vajag tādu krutu šotu. Smuki palaidīsim. Oh, aizgā jūriņā. Zivtiņas viss ir palaists. Viss tukšs. Izmazgāsim īklu. Tā kārtīgi. Izskalosim tīkli. Es domāju, kad bačšies arī jau roksim laukā. Kaut kā tādēs viss. Man būs noruna ar jums skatītājiem šeit. Un šis viss paliks tā kā mūsu starp mums runājot. Ja mēs varam šim video dabūt vismaz 50 laikus, 50 laikus, tad es apsolu, ka mēs šeit atgriezīsimies šajā pašā vietā un te arī makšķerēsim. Ja 100 laiki tiks sasniegti, tad būtās pat paņemsim 2 dienu atpūtiņu. Un pabūsim šeit 2 dienas, jo nu, tas ir reāli forši un es to gatavs darīt. Bet tikai tad, ja izdarīsim mūsu saucamo norunu, kur jādabūna 50 laiki, tas ir normāli šim video. Tāpēc jā, nolaikojiet, subskraibojiet. Var būtās, ja kaut kas vēl pieķersies, tad uzfilmēšu. Bet nu šaubos drīz jau jābrauc prom pēc 10 minūtēm. Iemetīsim tur, varbūt tās, kur tas plunkšķīts tikko aizgāja, kur kaut kas barojās. Iemetīsim tur, varbūt tās, un tad jau redzēsim. Bet, nu, paldies arī par šo visu, par šo atpūtu arī šim,
šajā mājiņā, jo šī mājiņa vienkārši forši kolosāli. Vienkārši kolosāli palika. Pārmeti iemetu tajā vietiņā. Varbūt tās kaut kas vēl pienāks, cerams.